Bet Latvijas hokeja izlases spēles skatās ne tikai Latvijā. Lielbritānijā Latvijas fani vairākās vietās noorganizējuši kopīgu spēļu skatīšanos uz lielajiem ekrāniem. Vakardienas spēle, kurā netrūka ne vārtu guvumu, ne spilgtu emociju, kopā ar faniem skatījās arī mūsu korespondente Lielbritānijā Ilze Kalve. Pašā Korbijas nomalē mūzikas un sporta klubā Latvijas fani pulcējās jau piekto vakaru, lai uz lielajiem ekrāniem vērotu Latvijas komandas spēli pret Kazahstānu. Ar lieliem un maziem Latvijas karodziņiem rotātajā tāpā nekas neliecināja par Angliju. Pat fani bija īpaši saposušies. Jūs ļoti labi. Mēs šodien stabili vinnēsim. Ceturtais fināls ir jābūt. Jābūt, jā? Jābūt, noteikti. Tas forši atrodoties Anglijā, kad varam latvieši šeit savākties un izbaudīt spēli kopā visi. Tas nav tā kā, ka mājās viens pēc sēd un skaties spēli šeit. Līdzjušana līdz, var izbļauties. Mans draugs šeit pats stāv. Viņš ir brits. Skatās ar mani kopā hokeju. Slimo par Latviju. Kaspers. Kaspars ļoti mīl hokeju. Viņš ir latvietis. Tad es arī atbalstu Latvijas komandu. Ceru, ka viņi uzvarēs. Hokeja skatīšanās ir laba izklaide arī līdzpaņemtajiem bērniem, no kuriem daži vēro spēli kopā ar vecākiem, bet daži turpat ārā dzenā bumbu. Kolosāli patiekam, ka visi latvieši esam kopā. Jā, tas ir tāda saliedētība visbariņā, jo bieži nesanāk tā. Atbalstam Latvijas komandu, protams. Jā. Vinnējam šodien par savējiem. Viņi mēlečīgi saspurojušies pēdējās spēles, vienkārši superīgi. Viņi šokar spēlē ļoti labi. Viņi uzvarēs ar 7-0. Brita prognoze izrādās pareiza, un pēdējā trešdaļā fani ir visskaļākie. Beigās kopīgi tiek nodziedāta Latvijas himna. Mūsu vīri ir lielākie fani, un mēs atbalstam viņus šai organizēšanā. Uztaisam to, ko viņi vēlās. Lai tikai, ne tikai mēs izbaudam, lai ne tikai mūsu vīri izbauda, bet arī izbauda visi, kas ir hokeja fani. Un kuri tad ir tie labākie hokeja fani? Protams, ka latvieši. Daļai nākas doties mājās, lai liktu bērnus gulēt, taču pārējie var izlocīt kājas latviešu mūzikas pavadībā. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Korbijas, Lielbritānijā.